Labvakar, RTV skatītāji! Septembris te jau galā un vakari kļūst arvien tumšāki, bet nemainīgs un gaišs ir šis mirklis ik piekdienas vakaru, kad mēs tiekamies, lai priecātos par 5 iedvesmojošiem stāstiem no visas Latvijas. Šovakar uzzināsiet vairāk par jauniešu grupu Order, arī par pasaules čempioni līnīdajās Daigu Vītolu, kā arī stāstīsim par Talsu pusē Strazdu muižā mītošajiem rūķiem. Un būs vēl citi stāsti. Kuldīgas svētās Annas baznīca ir pilsētā pirmā tieši latviešu draudzēja celtā baznīca, kuras būvniecībai nepieciešamie līdzekļi tika vākti ziedojumos. To pabeidz 1904. Gadā, taču kopš tā laika daudzas konstrukcijas baznīcā jau ir nolietojušās. Īpaši sliktā stāvoklī ir jumts. Lai iegūtu finansējumu tā atjaunošanai, tiek rakstīti gan projekti, gan rīkotas labdarības akcijas. Pārcelājot Kuldīgas latviešu draudzes vēsturi, redzam, ka tā gadsimtiem izmantoja Svētās Katrīnas baznīca kopā ar vācu draudzi, tomēr 19. Gadsimta beigās tā paplašinājās tik ļoti, ka beidzot sāka īstenot sapni par savu dievnamu celtniecību. Naudu topošajam dievnamam tiek vākt ar neredzētu sajūsmu. Ziedo ne tikai turīgie pilsoņi, bet arī trūcīgie, cik nu kurš spēj, kāds nespējnieku mājas iemītnieks devis 50 kapeiku, tikpat arī neredzīgs harmonikas spēlētājs ziedo pat bērni, divi zēni dāvā katrs par rublim no nopelnītā. Baznīca tiek celta 5 gadus un tā gatava 1904. Gadā un izmaksāja 55 000 rubļu. Mēs katru gadu tā kā cenšamies kaut ko padarīt un kaut kādā veidā saglabāt šo kultūras pieminekli. Kāds rakstnieks bija teicis, ka nu, Kuldīgas šī Annas baznīca ir kā tilts starp debesīm un zemi. Un mums tā kā gribētos ļoti saglabāt šo tiltu, lai tā saikne starp debesīm un zemi būtu vienmēr arī mūsu pēcnācējiem. Jāteic, ka šobrīd ļoti sliktā stāvoklī ir baznīcas jumts, gan tās kārda, gan dakstiņu daļa. Baznīcas iekšienē ūdens, kuru jumts vairs nespēja aizturēt, atstājas plašas pēdas, tāpēc katra lietainā diena baznīcai ir pārbaudījums. Pirmām kārtām ir nepieciešams novērst visas tās problēmas, kas ir saistītas ar baznīcas storni. Tieši kārda daļa viņa redzama. Šobrīd viņa ir sarūsējusi pilnībā, var teikt, un šos viss ir izrūsējuši. Ir arī atskaņas no kārta. Laikiem vēl ir daudz caurumi lodzes, šķemba, ķertie caurumi. Lai nomainītu šo visu skārdu daļu, nepieciešams 148 000 eiro apmēram. Zibens novadīšanas sistēma ir nolietojusies un vienā vietā ir izveidojies arī pārāvums. Viņi principā šobrīd nestrādā. Tā arī bija viena no problēmām, par ko mēs baidījāmies, kad nu, varētu būt kāds pērkons, kas varētu tā kā, novest pie ugunsgrēka vai kaut kādām lielākām problēmām, kas varētu iznīcināt šo pieminekli. Tāpat kā pirms gadsimta, arī šobrīd dažādiem ceļiem un mazumu pa mazumiņam tiek vākti līdzekļi jumta atjaunošanai. 7 000 eiro, ko izdevies piesaistīt no Valsts pieminekļu aizsardzības inspekcijas fonda, piepulcināti ir 400 eiro, kuras izdevies iegūt labdarības akcijā Kuldīgas pilsētas svētku laikā jūlijā. Tad Annas pagalmā cepa pankūkas un deva cilvēkiem pret ziedojumu vismaz 1 eiro. Šādu ideju baznīcas mācītājs Mārtiņš Burke Burkevičs nolūkojas Lersmo draudzēs Somijā, kur līdzīgi tiek vākti ziedojumi, kas pēc tam nonāk arī Latvijas māsu draudzēs. Es domāju, ka nākamā gadā mēs to noteikti atkārtosim un varbūt ne tikai pilsētas svētkos, bet varbūt vēl kādā reizē, jo Ziemassvētku laiks ir interesants un skaists tieši ar varbūt šādu ārā ceptu pankūku un karstu tēju. Nu, tā ir tāda interesanta lieta. Es domāju, ka tur nav apakšā tāda biznesa plāna, bet tā vairāk ir šī emocionāla skaistā daļa, kurā tu vari gūt šo patiešām labo sajūtu. Tas, ko cilvēki bija gatavi darīt un noziedot, tas bija fantastiski. Līdzekļi tiek vākt arī labdarības koncertos. Savas vēstures dēļ bieži Annas baznīca tiek saukt arī par latviešu baznīcu. Un jāteic, ka tai bijusi liela loma Latvijai svarīgos vēstures brīžos. To var saukt arī par patriotismu šūpuli. Tā piemēram, neviens vien zina Lūcijas Garūts un Andreja Eglīša kantāti Dievs tava zeme deg, bet varbūt tikai retais, ka ideja par tādas radīšanu dzimusi tieši Kuldīgā. 1943. Gadā mācītājs Sakārnis sāk
organizē teksta un mūzikas konkursu kantātē ar nosaukumu Latviešu lūkšana Dievam, draudzes padoma pat piekrita no budžeta pārpalikuma atvēlēt konkursam 1500 reihsmarku, vēlāk piešķīra vēl 2500. Mūzikas konkursā darbus iesūtīja trīs autori, bet pirmo vietu ieguva Lūcija Garūta. Par nozīmīgu atmodas centru baznīca kļuva arī atmodas laikā. Nu, ņemot vērā vispār, baznīcas vēsturi, šīs Annas baznīcas vēsturi, man tas liecina par kaut ko ļoti būtisku un svarīgu. Kā tas, ko mēs varam izdarīt, ir ietērpts vārdos, ko teica Rainis, mūsu brīnišķīgais dzenieks. Tas spēks, ko neredz pilienā, to plils un varens kopumā. Katra daļa, katra ieliktā naudas daļa, viņi kaut kādā veidā noteikti tiek ieraudzīti arī visās tajās lietās, kas tiek darīts. Man liekas, ka tas ir labi. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Skrundas televīzija. Jēkabpilī te jau divus gadus darbojas atraktīva puišu mūzikas grupa Order. Talantīgie Jēkabpils valsts gimnāzijas vidusskolēni citu jauno grupu vidū izceļas ar patiesu aizrautību, interesantiem dziesmu aranžējumiem un pašu sacerētām kompozīcijām. Turklāt jaunieši nebaidās muzicēt arī pilsētas ielās, tādējādi laužot sabiedrībā pastāvošos stereotipus par ielu muzikantiem. Daudzi jēkabpiliešu jau zina šos atraktīvos puišus, kuri pēdējā laikā arvien biežāk manāmi ne tikai uzstājamies dažādos pasākumos, bet arī vienkārši muzicējam pilsētas ielās. Vietējie jau ievērojuši, ka jaunie mūziķi, kas apvienojušies grupā Order, bieži ir sastopami Jēkabpils centrālajā vecpilsētas laukumā. Pilsētvide jaunajai grupai ir tik pierasta, ka arī filmēšana sākumā sarunāta vecpilsētas laukumā, bet rudenim raksturīgs ilgstošs lietus pārcēlis mūsu tikšanos uz Jēkabpils tautas namu. Grupā Order ir 5 dalībnieki, visi ir Jēkabpils valsts gimnāzijas vidusskolas klašu skolnieki, bet visbiežāk kopā muzicē trīs no viņiem – Rolands Rubiķis, Emanuels Fadejevs un Ritvars Stankevičs. Visi ar mūziku bijuši saistīti jau kopš bērnības, bet kopā viņus savedis pavisam nejaušs notikums. Kādu dienu man piezvanīja viens ģitārists no grupas, Jēkabpils grupas, vienas no Jēkabpils grupām, un piedāvāja uzstāties Leimaņos koncertā ar ģitāru pa dzīvi. Nu, lūk, viņš piedāvāja uzstāties man vienam, bet tā kā es negribēju vienam uzstāties, es piecināju savus klases biedrus uzstāties ar mani reizē. Bet tā kā basģitārista un bundzinieka manā klasē nebija, es uzaicināju tos, kurus zināju, ka tie māku spēlēt šos instrumentus. Pēc koncerta, kas izvērtās ļoti veiksmīgs, puiši nosprieda, kādēļ gan neturpināt sadarbību. Tā pirms teju diviem gadiem radās grupa Order. Nosaukumu veido visu piecu grupas dalībnieku vārdu pirmie burti – Ojārs, Rolands, Dāvis, Emanuels un Rītvars. Basģitārists Ojārs Seglērs un bundzinieks Dāvis Broks grupai pievienojas nozīmīgākajos koncertos. Grupas repertuārā ir apmēram 60 dziesmas, kuru vidū gan latviešu, gan angļu, gan krievu gabali. Emanuels un Rolands arī komponē. Pavasarī. Kad klasē bija jāmācās dzejolis literatūras stundā, es izdomāju, kāpēc gan neuzrakstīt dziesmu. Un uzrakstīt dziesmu ar veidojumam vārdiem – pavasarī sauc, kas tika arī novērtēta ar desmitnieku literatūrā. Jā, literatūras stundās puiši bieži mēdz izsprukt sveikā ar kāda dzejnieka darba ietērpšanu mūzikas skaņās, bet biežo uzstāšanos dēļ nākas kavēt arī citas mācības stundas. Diezgan daudz sanāca kāvēt stundas, jo mēs mēģinājām, mēs sēdējām pie mūsu skolotāja, kas mums deva atļauju kabinetam Harijas Danovas, kas sēdējām un mācījāmies dziesmas. Atpazīstamību Order sāka gūt muzicējot ielās. Cilvēki, kas gājuši garām, ir teikuši, ka kaut kas tāds Jēkabpilī ir bijis aptami pirms 5 līdz 7 gadiem. Nu, un tas Jēkabpilī tā kā vairs nav sen redzēts, un mēs tā kā esam jānuklājums Jēkabpilī, un cilvēki visi ir pozitīvi noskaņoti. Vienam pašam tas būtu diezgan grūti, bet tā kā ir laba kompānija un zūtīs jau kompleksi,
un tiešām nav nekāda stresa. Tas tiešām tas nav grūti. Un nav jābaidās. Nav jābaidās, ko cilvēki padomās, jo kaut kas neierasts, tas, man liekas, cilvēkiem patīk. Dziesmām, kas nav pašas atcerētas, puiši taisa cover versijas. Tās top visiem kopā diskutējot par to, kā labāk. Strīdi ir, bet tā nevar iztikt. Es domāju, tas ir pierādījums, ka noteikti ko domu apmaiņa. Tādā veidā arī mēs strīdoties, teiksim, varbūt arī viens otru iepazīstam. Jo labāk izstrīdēties mēģinājumā nekā uz skatuves. Uz skatuves mums strīdi nav bijuši. Talantīgie puiši turpina attīstīt muzikālās dotības arī Jēkabpils valsts ģimnāzijas pūtēju orķestrī Vitamīns, bet saistībā ar grupu viņiem ir mērķis arvien vairāk rakstīt pašiem savas kompozīcijas un palaist tās tautās ierakstot audio. Sandra Pēgaļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija. Cik nav dzirdēts teiciens – atdod mazo pirkstiņu, paņems visu roku. To varētu apgalvot arī par aizputnieces Daigas Vītoles kaislīgo aizraušanos ar līnīdajām. Būdama audzinātāja bērnu dārzā, viņa savu brīvo laiku velta dejot priekam, gan apgūstot individuālo programmu, gan arī vadot savu grupu. Tiesa gan vietējai publikai visai reti izdodas redzēt Daigas priekšnesumus, jo pārsvarā tās ir dažāda ranga sacensības, kas nesušas diplomas, kausas un atzinības. Bet šovasar izcīnīts pasaules čempionas tituls Anglijā. Ja vēl pavisam nesen līnīdejas bija nosacīta soļošana mūzikas pavadījumā, tad tagad tās mainījušās līdz nepazīšanai. Deju soļi kļuvuši līdzīgi kā modernajās dejās, arī atbilstoši tērpi tiek vilkti, bet kājās ādas zābaciņi. Katras dejas apguve prasa pacietību un neatlaidīgu darbu, atzīst Daiga. Lielākoties tas notiekot vakara stundās un brīvdienās. Kad kādreiz, tad, kad gribējās dejot, tad bija jābrauc uz mūzikas skolu, uz limbažiem, un bija jāsporto, jo bija viegli atlēt, un dejas izpalika. Un tagad es dejoju. Es daru to, kas man patīk, un man ir prieks, kad es varu arī iemācīt citām meitenēm. Dejot. Nu, protams, pilnveidoju sevi. Es vēl tagad pat mācos visu laiku. Jā. Taču aizsākums visam bijis pirms gadiem astoņiem, kad nejauši Daiga dzirdējusi un pēc tam arī redzējusi, kā dažas darba kolēģis rāda iemācītos līnīdeju soļus. Vienu brīdi guļamistabā dzirdu, kad skan mūzika bērndārzā, un es domāju, kas tur neļauj bērniem gulēt, dim, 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 dim. Bet es domāju, nē, tāda forša mūzika. Aizēju paskatīties, meitenes dejo. Izrādās tās meitenes, kuras bija sākusi dejot līnīdejas grupā Kurzemes pērlis. Vienkārši rādīja meitenēm bendārzā, ko tad viņas tur māk. Un tad es palūdzu, vai es arī nevaru iet paskatīties, un tas apmēram ir 10 gadus atpakaļ. Un viņas teica, jā, jā, lai nāk, un tā es pamēģināju, un man iepatikās, jo man vienmēr ir gribējies dejot. Un es sapratu, ka tas ir kaut kas tāds, kas man ļoti, ļoti patīk. Un tā arī sākās. Pirmā deju pieredze Daigai bijusi dažādās grupās, tad nodibinājusi savu grupu Kompliments, paralēli arī dejojot jautrajos zābaciņos. Uz deju mēģinājumiem vienreiz nedēļā ierodas viņas meitenes, kura pēc darbiem dažādās iestādēs, kura pēc lauku saimniecības sakopšanas. Viņas visas vieno dejot prieks. Bet vai līnīdejas var iemācīties jebkurš, nu, kam nav bijusi nekādas jebkurā vecumā? Jā, jebkurā vecumā. Šajā grupā, kas man šeit ir, man tā priecē, kad ir meitenes, kuras brauc no laukiem, un viņas sakop savus lopus un brauc šurp dejot. Nu, protams, es vienmēr saku tā, lai dejo tā, kā viņas izjūt. Es uz viņām neskatos, lai viņas dejo tā, kā viņas izjūt. Un arī šeit, šajā, kas mums šeit nāk meitenīca, ir tādas, kas, nu, tiešām var redzēt, tai sākumā ir grūti, tā savilkušās un tā nevar atbrīvoties. Un es jau paskatos ar laiku, meitenes atbrīvoti, dejo skaisti, un tad es vienmēr paslavēju. Man patīk ļoti slavēt meitenes, un tad es saprotu, ka viņas arī tā atraisās, atverās. Un, jā, tā kā jebkurš un jebkurā vecumā. Deja dara brīnumu, ne tikai raisot pozitīvas emocijas, tā liek aizmirst visas grūtības, sakārto domas galvā. Daigai pašai tuvākas individuālās dejas,
kur var izpaust savu būtību. Viņas pūrā esot ap 300 apgūtām dejām. Bija jau solīši, kurus vienkārši iemācās automātiski kaut kā nepareiz, tad tie ir jāpārlauž, bet man it kā ir padevušies viegli. Mācies asaras birdināt. Es ļoti bieži raudu par to, ka es sev moku. Bet paliek sevi žēlu, tīri sirši. Jā, jo tāpēc, kad es dejo, man ir piekusums, un tad es apsēžos un asaras birst. Bet ir tikai viena tāda lieta, tad, kad atskan mūzika, tad ir viss, tad es pieceļos un neju un dejoju. Man patīk to darīt. Tā nu ir sanācis, ka Daigai uzstāties vairāk sanāk ārzemēs dažādās sacensībās, retāk Latvijā. Lielākais notikums ir gadu ir pasaules čempionāts, kas šovasar notika Anglijā Blackpoolē, kas šoreiz aizputniecēji atnesa pasaules čempionas titulu. Protams, neticējās, bet iekšēji kaut kur tā ir tāda sajūta, ka it kā liekas, un šodien man izdevās. Bet tas bija brīnišķīgs. Un visjaukākais bija tad, kad tieši mūsu galvenā Irita pateica tādus vārdus. Sen jau tu to biji pelnījusi, un tas bija ļoti jauki. Ja tā kā tā cīņa jau ir tā, uz to es esmu gājusi. Bet es nevarētu teikt, ka es tā domāju tieši par tā, kad es tā būšu. Ja? Man ir galvenais tad, kad es esmu zālē un dejoju, vai uz skatuves. Man galvenais, lai es nodejoju skaisti, tā kā man pašai būtu paticis. Un lai citiem patiktu. Bet galvenais man pašai, lai man patīk pašai. Nu tā kā, ja man vēl kāds to novērtē, tad jau tas ir brīnišķīgi. Zelga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija. Augusta sākumā apritēja 96. Gada diena, kopš tika dibināts otrais Ventspils kājnieku pulks. Šim pulkam vēsturē kā pirmajam tika izgatavots arī savs karogs. Taču līdz ar padomju okupācijas laiku zuda ziņas par tā likteni. Nu ir tapusi karoga autentiska kopija, un nesen tas tika iesvētīts Livonijas ordeņa pils kapellā. Šis karogs ir unikāla liecība Latvijas valsts un armijas vēsturē, un jo īpaši svarīgs tas ir Ventspils pilsētai. Livonijas ordeņa pilī valda liels svinīgums un patriotiska gaisotne, un nevēlti, jo pils kapelā tiek atzīmēt 96. Gada dienu kopš otrā Ventspils kājnieku pulka dzimšanas. Šis bataljons bija Latvijas armijas vienība Kurzemes divīzijas sastāvā laikā no 1919. Gada līdz pat brīvvalsts zaudēšanai. Okupācijas gados karogs bija zudis, nu ir tapus karoga autentiska kopija un iesvētīta pils kapelā. Vēsturiskā karoga autentiskās kopijas izveidas iniciators ir zemesardes veterāns virssaržants Ilgars Puškevits. Viņš to sauc par savu mūža darbu, jo, lai to atjaunot, bijis jāiegulda milz pūles. Turklāt sākotnēja liecība tikpat kā nebija. Man bija materiāls Ventspils kājnieku pulks, grāmata, kas izdota 39. Gadā. Un tur viss arī bija aprakstīts, kā viņš ir tapis. Un līdz ar to tāpēc arī nu, es ņemos pie šī darba, bet man jau bija tikai baltā bilde no grāmatas. Es griezos te muzejā, aprunājos un Štrumfes kundze nu, sameklēja faktiski Ventas balsī 21. Gadā, kur bija rakstīts, kad 5. Augustā ir pagatavots tas karoks, kādā krāsā viņš bija vienā pusē, kādā otrā, un arī visi tās, nu, tie uzraksti, kādi tur ir. Karo kopijas izveidas iniciatoram ļoti palīdzēja Ventspils muzeja vēsturnieki. Manuprāt, visnozīmīgākais cilvēks ir jāpiemin, tā ir muzeja vadošā vēsturniece Ingrīda Štrumfa, kura roku rokā ar Puškevits kungu arī tiešām palīdzēja rekonstruēt, kā jau Puškevits teica, bija melnbalti foto un tad meklēt šos aprakstus un radīt autentisku kopiju. Nu, tur bez vēsturniekiem neiztikt un Ingrīda Štrumfa ir mūsu staigājošā enciklopēdija. Viņa zina avots, ja viņa varbūt kaut ko arī neatcerās, tad viņa zina, kur meklēt un viņa to arī no sirds darīt. Šī iespaidīga un smalkā karoga izšūšana aizņēma 4 mēnešus. Karogs sākotnēji bija jāuzzīmē digitāli, tikai tā to varēja pārnest uz audumu. Darbs bija sarežģīts, taču Jelgavniecei Dagnijai Graudumai šis ir jau 4. Šāda tipa karogs. Man bija liels gods tādu karogu izgatavot, un
tas man bija jau ceturtais karogs. Un kopā aizņēma 4 mēnešus no plānošanas brīža līdz nodošanai. Mērās diegas polītais, jā, daudz ir 1000 metru diegi iziet. Šī karoga? Jā. Kā uzsvērs pirmais vīrs, katra latviešu pienākums ir mūžīgā piemiņā paturēt varoņus, kas Latvijai savu laiku izcīnīja brīvību. Tā devīze jau vien visu priekš latviešu. Tā kā tur jāsecina ir to, un ka tā devīze jau nav velti izvēlēta. Un tiem, kas tenī laikā, tā kā nu, arhibiskaps vēlākais Teodors Grinbergs, pats cik piedalījās pie tās karoga tapšanas, tāpat arī Dāvids Šmitmans un miertiesnesis Paegle, tā kā tie ir minēti tani rakstā. Nu, un pats galvenais, kad mums ir viss jāvelti ir mūsu Latvijai. Ja mēs tai nepiegriezīsim vajadzīgo vērību, tad jau, nu, neskā tur var sanākt. Ieraugot karogu, godīgi pasaku, patriotismi tāds vilmes vēlās pāri un viss, kas mūs stiprina Latvijas mīlestībā un mūsu nodomos Latviju aizstāvēt vajadzības gadījumā ir to vērts un šis bija viens no tiem notikumiem. Lai saglabātu šo nozīmīgo vēstures liecību, atbalsta karogu kopijas izveidas iniciatīvai pilsētas doma deva bez mazākajām diskusijām. Protams, ļoti priecīgi mēs esam par to, ka viņš ne tikai stāvēs kā muzeja eksponāts, bet attiecīgos svinīgos brīžos tiks iznests arī tautā, kad bataljons kā apsolī mums ir, un jūs redziet, cik viņš ir krāšņs. Protams, ir, kā jūs teicu, karogs ir ļoti nozīmīgs gan pilsētai, gan valstī un, protams, arī armijai. Karogs tika svinīgi nodots Zemesardzes 46. Ventspils kainieku bataljonam, kas tālāk to uzdāvināja Ventspils muzejam. Ikdienā karogs gan nebūs redzams, jo ir izmēros milzīgs un rada grūtības to izstādīt. Taču valsts vēsturē svarīgākajās dienās tas noteikti tiks izstādīts publiskai apskatei. Artur Sanč, Mārts Putnieks, Kurzemes televīzija. Ja kādam šķiet, ka rūķus var satikt tikai Ziemassvētku laikā, tad Talsu pusē Strazdas muižā tie mīt un darbojas visu gadu. Tie jau laikus ir sākuši gatavoties Ziemassvētkiem, vācot kastaņus, sēnes un ābolus, gatavojoties raušu un piparkūku cepšanai un saņojot dāvanas. Radošā rūķa komanda gan atzīst, ka sākotnēji cilvēku attieksme bijusi visai skeptiska par šo rūķošanās ideju, bet tagad te jau iemantojuši atpazīstamību. Tādējādi arī rūķu darbu un ieguldīto enerģiju novērtē gan mazs, gan liels. Un šeit iespēja to novērtēt arī jums. Labrīt, labdien, labvakar! Mani sauc Kripatiņa. Mani sauc Kraukšķis. Un mani sauc Karlīne. Mēs esam viena liela un laimīga rūķu ģimene. Nu, ko, mīļie viesi, nākat rūķu ciemā iekšā. Strazdas muižā rūķi aktīvi sāka darboties 2010. Gadā un Ziemassvētkos atzīmēs 5 gadu jubileju, kad rūķi sākuši draiskoties muižas apkārtnē, vietējie iedzīvotāji uz to skatījušies ļoti skeptiski, bet laikam ejot muižas ikdiena nav iedomājama bez rūķu draiskulībām. Pēc skolas, Strazdas skolas aiziešanas no šīm telpām telpas palika tukšas, tad nolūza parkā lielam diskabardim zars un pa lielo caurumu, dobumu, rūķiem bija ceļš vaļā, un viņi tagad dzīvo Strazdas muižas parkā un lielajā muižā. Mūsu radošā komanda ir ļoti, ļoti liela. Nu, tie ir rūķi, kur ir visur pagraba rūķi, parka rūķi, pati lielā rūķu ģimene. Mamma Karlīna, mēsdvīņu pāris Kraukšķis un Kripatiņu, tad ir bibliotekas rūķis, tad ir mazā kāpēcīte, tad ir kantora rūķis,
Un kur tad vēl kurinātāji rūķi? Un tad mums vēl ir īstie čaklie pagraba rūķi, tie, kur darbojās piparkūku darbnīcās. Šodien bija īpaši reizi, kad jūs esat atbraukuši ciemos, kad mēs lasījām kasteņus. Un tiks pirmais kasteņu miltu maliens. Un tad cepsim pirmos kasteņu cepumiņus. Un tie vislabāk garšo kopā ar zāļu tēju, ar rūķu tēju. Strazdas rūķiem visu gadu ir darba pilnas rokas. Viņi jau sākuši gatavot sniegu, lai šogad Ziemassvētki būtu gaiši un balti. Tāpat jāpaspēj vēl salasīt pēdējās sēnes parkā un kastaņus. Īstenībā ar rūķiem ir tā. Tie, kas domā, ka tie, kas ar sarkanām cepurītēm skrāj, tie ir Ziemassvētku rūķi. Viņi jau rādās tikai tad, kad vajag Ziemassvētku vecītim palīgā dāvanas saiņot. Bet īstie rūķi jau darbojās visu gadu, kas viss mums ir jādara. Visi ir rudens darbi, ābolis, sēnes, ogas. Vasarā bija tēju laiks. Tētis pašlaik ir projām purvā pēc dzērvenēm, jo arī vitamīni jātais. Un šodien bija paredzēts, ka mēs ar Kraukšķi dosimies lasīt parkā sēnes, jo mamma taisa sēņu uzlējums veselībai. Strazdas rūķu radošās idejas izpaužas it visur. Parka teritorijā nav tādas vietas, kuras nav skāras rūķu fantāzijas lidojums, jo pat pie parka esošā upīte tiek dēvēta par okeānu, kurā mīt kāds brīnums. Jūs jautāsiet, kas tas tāds pa brīnumiņu? Nu tāda Kraukšķa laimīgā zelta ziltiņa, jo parks pie rūķiem ir ļoti liels un... Tad, kad mēs ar Kraukšķi apskrienam riņķi un atskrienam te līdz lielām parka okeānam, mamma mums ir aizliegusi iet pie okeāna. Bet nu kā tad tu Kraukšķi zelta ziltiņu uz māju neaiznesīsi? Lielajā Strazdas muižas ēkā ir arī iekārtota Ziemassvētku vecītim viesu istaba, kurā viņš viesojas divas nedēļas Ziemassvētku laikā. Lai arī līdz gada gaišākajiem svētkiem vēl ir kāds laiciņš jāpagaida, ieejot šajā istabā pārņem sajūtas, ka šie svētki jau ir klāt. Kad bēdīga tev sirds un zvaigznes tukši mirdz, mans rūķītis jau klāt ar tevi parunāt. Kad niknumā šņāc prāts un pacelt balsi sāc, ir rūķītis jau klāt, grib tevi mierināt. Kad nopietni tu sver, kam brīnums veca dar, tavs rūķītis jau klāt, tev pēdas kutināt. Simona Antaļika, Terēza Matisone, Talsu televīzija. Ceru, ka arī jums, par spīti dažkārt drēgnajiem laikapstākļiem un arvien tumšākiem vakariem, alaši sirdī ir svētku sajūta un tā vien gribas ko labu rosīties, kā šiem rūķiem. Bet ja arī jums ir zināms savi iedvesmas stāsti, pastāstiet par tiem mums rakstot uz e-pasta adresi redakcija@rettv.lv. Un ļoti iespējams mēs par tiem pastāstīsim arī citiem jau kādā no turpmākajiem raidījumiem. Lai jums viss izdodas! Atā!